brāļi, kara pienākumi ir jānes visiem, bet, lai stājamies zem karoga no brīva prāta savas dzimtenes labā. Laģionāli, atsaucaties, pati dzimtene jūs sauc, un jūs, kas esat izklīduši pa tāliem svešiem lielceļiem, apstājieties, dzimtene jūs sauc. Tēvu zemē grūti laiki, tēliem jāiet palīgā. Pirmais pasaules karš Latvijas kārijā un kara sākumā. 1914. Gadā, kad latvieši tika iesaukti Krievijas armijā. Tikai 1915. Gada vasarā latviešiem tika atļauts formēt pašiem savus bataljonus. Latvieši strēlnieki atšķīrās no Krievijas armijas karavīriem, jo tiem bija savas dziesmas, nozīmes un karogi. Bataljonos pastāvēja draudzīgas attiecības. Strēlnieku bataljoniem bija augstas kaujas spējas, jo tie cīnījās par savu zemi. Latviešu strēlnieki stiprināja tautas nacionālo pašapziņu. Vārds uzvārds! Dāvids Sebastiāns Rudzāts. Vecums? Mājas. 20. No mežciema. Vai ir pieredze ar ieroķiem? Ir. Dokumenti. Veiksim. Vats uzvārds. Lums krasts. Vecums? Mājas. 18. Esam no ceviņiem. Pieredzi ir ieročiem. Dokumenti. Lūdzu. Bet ir kāzi? Nu, kāpēc tu iestājies armijā? Nu, vācieši iebruka mūsu mājās, un viņi došam paso brāli. Uz tā laika visu, ko esmu gribējis darīt, ir viņa atriebta. Tas ir dzīvi līdzjūtība. Tas ir tiešām cēls mērķis. Un tu? Tad runa ciemu laukumā man tiešām iedvesmoja. Lika aizdomāties par to, ko šis karš mums nozīmē. Brīvība, spēja cīnīties par sevi un savu valsti, tas ir mans aicinājums. Ko tava ģimene saka? Vēl neesmu pateicis, bet pārnākšu mājas noskaidrošu. Tu? Es domāju, ka viņa ar tev laposies. Es tādu. Nomierinies. Ko tu to domā, iesi karā?
Taču nedomā to uz fronti. Nu, bet kur citur? Saprot, mums vajag cīnīt. Jā, bet kurš paliks šeit palīdzēt mums atgadīties ziemai? Kurš paliks šeit strādāt? Tu liekas, lai vecāt to darbā vietā? Tad jau pavisam vairs. Ja es neiešu, tad kas ies? Es cīnīšos par jums, par to, lai mūsu mājas paliek mūsu, nevis vārts. Es domāju, ka pietiekam ir daudz kojuši būs arī bez tevis, gan jau viņi iztiks. Tu pretī, ko mēs darīsim šeit nebūs? Ko darīsim, ja mirs? Mēs abas taču to neizturēsim, nē, paliec! Pirms tad, puisis jau liels, pats zinu, ko daru. Vai tu jau vispār vienalga, ka man dēli nākotu? Pašas mazdēls ne jau svešiet karā. Viss par šo vairs nav mums. Es izlēmu savu nākotu, un es zinu, ka vēlos to pazudīt brīvā valstī. Cieši rīt, un nav nekas, ko tu vari teikt pret to. Kādi viņi ir, tie jaunieši? Gatavi likt galvu par visu ko? Gan jau būs labi. Doms ir brašs, puļis. Parnāks mājās, tad viņu reiz dzēnāt, lamāt. Tas ir karš, mamma, tā jau nav nekāda rotaļa. Tēvs taču aizgāja. Un? Jā, viņš aizgāja. Bet tavs dēls, uzticies viņam, nesāc sarunjam tagad. Labāk nāc, viņam un līdz arī kaut ko vairākos. Tieši tā, tāpēc jau mēs šeit visi šeit, esam. Viņam žēl, ka nav vairāk. Nē, veči, pietiks ar tiem, kas esam. Kas mēs tādi? Piena puikas. Nē. Esam cīnītāji, strādātāji. Latviju atgūsim tik ātri, ka bāds pat nepakūst attapties, kad līdos ārā no kursēs. Būtu jau labi, ja tas tik viegli ir. Paklau krast, mēs iesim pusdienās. Tu pabeidz to roku tīt un pievienojies mums ar. Kurā kā galvenos bija paredzēts izmantot latviešu strēlniekus. Krievija bija izvirzījusi mērķi – atbrīvot Jelgavu. Veiksmes gadījumā visu Kurzemi un pat Zemgavu.
šīs kaujas dēvē par Ziemassvētku kaujām to datumu dēļ. Tas sākās 23. Un beidzās 25. Decembrī. Kauju laikā latviešu strēlnieku rindas sabruka par vairāk nekā trešdaļu. Ziemassvētku kaujas priekšvakarā izvirzītais sauklis par Jelgavas un Kurzemes atbrīvošanu izrādījās klaiņu melu. Yeah.
jums rakstīt. Piedodiet. Ja būtu zinājis, tomēr tāda nav vienā svarumā. Es izsaku jums dziļāko līdzjūtību. Aktīvā kara darbība un evakuācija Latvijas teritorijā bija nodarījusi milzīgu postu un zaudējumus latviešu tautai un zemē. Kara rezultātā iedzīvotāju skaits bija samazinājies par pusi. Daudzi tūkstoši krita kaujās, tika ievainoti vai sakropļoti. Milzīgs skaits cilvēku bija spiesti atstāt savas mājas un kļūt par bēgļiem. Tomēr Pirmā pasaules kara latviešu panākumi deva latviešiem nepieciešamo grūdienu Latvijas valsts proklamēšanā. Jau 1918. Gada 18. Novembrī tika pasludināta brīva Latvijas valsts. Kopš šī liktenīgā mirkļa ir pagājuši 104 gadi. Neļausim Latvijas karavīru kūluņiem hotelu. Mācīsimies! Ausi un strādāsim par brīvu un neatkarību Latviju, kurā jebkurš varēs rast mājā. Apsveicam Latvijas proklamēšanas svētkus. Daugas abas malas mūžam nesadalas, ir lūk zeme, ir vidzeme, ir Latgale. Mūžam nesadalas.